Sveicināti! Šis ir mācību materiāls par Dirichlet principu. Viņš ir būtisks, tāpēc, ka 2018. Gada februārī plānotajai novada olimpiādai viens no uzdevumiem ir apsolīts par Dirichlet principu. Ja vēlaties uzzināt par viņu ko vairāk, varat apciemot šo linku, tas aizvedīs jūs uz NMS lapu, un ja jūsu telefonā ir QR kodu skanētājs, noskanējiet šo kvadrātisko bildīti, un tas arī aizies uz to pašu vietu. Mums paredzēti vairāki plāna punkti šajā video. Viens būs, kā pierādīt apgalvojumus par objektu izvietojumiem pa grupām, būs gan pierādījums no pretējā. Praktiski tas pats pierādījums var tikt pamatots ar Dirichlet principu. Būs ievadu uzdāmi saistīti ar zeķu vilkšanu no tumša skapja. Būs trušu un būru uzdāmi, kur būri ieņems dažādas formas. Viņi varēs būt gan veseli skaitļi, gan reāli skaitļu intervāli vai plaknes apgabali, gan vēl daudz kas cits. Arī novērojums, kā Dirichlet princips patiesībā apraksta diezgan galējas situācijas, kuras nav tipiskas. Tipiskās situācijas varētu aprakstīt ar varbūtībām. Sāksim ar vienkāršu uzdāmu. Pulciņā ir 13 skolēni. Pierādīt, ka no tiem var atrast tādus divus, kas dzimuši vienā un tajā pašā mēnesī. Šeit mums jāpierāda vispārīgs apgalvojums, tāpēc jāizmanto kaut kāda metode. Viena no universālām metodēm, ko mēs vienmēr sev varam ieteikt, ir pierādījums no pretējā. Tātad sāksim pierādījumu no pretējā. Kas mums ir jāpierāda? Visos gadījumos, lai kā šie 13 skolēni nebūtu dzimuši, varēs atrast vismaz divus, kuri būs dzimuši vienā mēnesī. Noliegums šim apgalvojumam ir tāds, ka atradīsies tāds gadījums, tāds kā pretpiemērs, kurā to nevar izdarīt. Tas nozīmē, nekādi divi nebūs dzimuši vienā mēnesī, jeb citiem vārdiem būs katrā mēnesī dzimis vai nu viens vai vispār neviens. Paskatīsimies, kas no šī seko. Tas nozīmē, ka janvārī ir dzimis viens vai neviens skolēns, februārī dzimis viens vai neviens, un tā tālāk decembrī arī dzimis viens vai nulle. Saskaitot šos te vieniniekus un nulles, pavisam mēs varam iegūt summā ne vairāk kā 12. Bet no otras puses, saskaitot visus skolēnus, kas mums ir, viņu ir tieši 13. Tātad ir iegūta pretruna. Kāpēc radās pretruna? Tāpēc, ka mēs pieņēmām šādu apgalvojumu. Tas nozīmē, ka šis apgalvojums nevar būt paties, un no šejienes seko, ka pierādāmais apgalvojums ir paties. Tad mēs esam beiguši pamatojumu, un šis ir tagad pierādīts. Viss skaistums šiem pierādījumiem no pretējā ir tas, ka viņi ir nekonstruktīvi. Mēs nekādi neesam parādījuši, lūk, kā mēs varētu atrast tos divus skolēnus, kas ir dzimuši vienā mēnesī. Mēs nezinām, kā viņus atrast, un mums nerūp, kā viņus atrast. Ja mēs šo pašu gribam pateikt ar Dirichlet principu, tad sanāk drusku vienkāršāk un īsāk. Mums ir 12 grupas, tas ir visus skolēnus uz saliekam pa iespējamajiem mēnešiem. Paši skolēni, to ir 13 bumbulīši, viņus mēs gribam salikt būrīšos, kuru ir tikai 12, sākot no janvāra, februāra un tā tālāk līdz decembrim. Dirichlet princips mums apsola, ka ja bumbulīšu, kas jāsaliek būrīšos, ir vairāk nekā pašu būrīšu, tad kaut kur atradīsies divi tādi, kas saskrienās. Tātad divi objekti nonāks vienā un tajā pašā mēnesī. Tas arī ir tieši tas, kas mums bija jāpierāda. Piebildīsim tādu lietu, ka Dirichlet princips vispārīgi apgalvo kaut ko par ļoti, ļoti daudziem iespējamajiem gadījumiem. Jo 13 skolēni var piedzimt dažne dažādos veidos. Ja mēs katru skolēnu attēlojam ar bumbulīti un mēnešiem ieliekam atdalītājus, teiksim, šī svītriņa atdala janvārī dzimušos bumbulīšus no februārī dzimušajiem, tad bumbulīšu ir 13, svītriņu ir 11, pavisam dažādo pozīciju ir 24, un mēs iegūstam, ka katram izvietojumam atbilst kāds veids, kā 13 vietās var salikt bumbulīšus no pavisam 24 vietām, kas ir gan bumbulīšiem, gan svītriņām. Un ja mēs to esam mācījušies kombinatorikā, var to izteikt ar tādiem faktoriāliem, jeb gariem reizinājumiem, un iegūt, ka pavisam veidu, kā skolēni varēja piedzimt, ir šausmīgi daudz. Bet tas, ko Dirichlet princips apgalvo, ka šādas te grupiņas, tā nav nejaušība, tā ir neizbēgamība. Šīs grupiņas vienmēr radīsies.
Šis, starp citu, tika iegūts nejaušu skaitļu ģeneratoru un gadījās, ka 5 ir vienā mēnesī. Tam, protams, tā nav jābūt, pietiktu arī kaut kādiem 2 būt vienā mēnesī, bet šī saskriešanās ir neizbēgama. Tas ir arī morāli, ka mums nevajag rūpēties par tiem veidiem vai kaut ko spriest šādi, ja mums ir olimpiādes uzdevums, vajag rakstīt tikai to, kas attiecas uz uzdevumu. Tad patiesībā uzdevuma atrisinājums ir šausmīgi īss. Lai gan pati situācija, kas ir aprakstīta, varbūt pat diezgan sarežģīta, vienkārši jums par viņu ir jāpamato diezgan vienkārša lieta. Pārbaudes jautājums. Pulciņā ir 13 skolēni. Kāds lielākais skaits skolēnu var būt dzimuši vienā mēnesī? Varat pauzēt šo video. Ja nav pateikts, ka mums ir jāplūko vissliktākais gadījums, bet vienkārši visādi iespējamie gadījumi, tad pats lielākais skolēnu skaits, kas var būt dzimuši vienā mēnesī, ir, ja visi 13 ir dzimuši vienā mēnesī. Piemēram, martā. Tas pilnīgi atbilst šī uzdevuma nosacījumiem. Otrais jautājums. Pulciņā ir 13 skolēni. Kāds lielākais skaits skolēnu noteikti dzimuši vienā mēnesī? Šajā gadījumā atslēgas frāze ir noteikti dzimuši. Mēs nevaram garantēt, ka būs optimistiski visi 13 vienā mēnesī, bet kaut kāds lielākais skaits pie visdraņķīgākās situācijas. Tā situācija iestājas tad, ja piemēram vienā mēnesī ir dzimuši 2 un visos pārējos mēnešos ir dzimuši pa vienam. Nu, atbilstoši Dirichlē principam, mēs nevaram šo uzlabot. Nav iespējams, ka katrā ir nevairāk kā viens. Tātad šajā gadījumā atbilde ir 2. Ja mums jāizstāsta Dirichlē princips saviem mazākajiem brāļiem vai māsām, tad parastākie piemēri ir par zeķu uzdevumiem. Tātad mums ir tumša istaba, tur ir tumšs skapis, un viņā ir 20 vienādas melnas zeķes un arī 20 vienādas zilas zeķes. Un cik zeķu ir jāizņem, lai noteikti būtu 2 zeķes vienādā krāsā. Šajā gadījumā mums ir Dirichlē būrīši melnās zeķes un zilās zeķes. Ja mēs ņemam pa vienam, mums var, kā mēs iepriekš redzējām, arī nepaveikties. Mums var būt viena melna zeķe, viena zila zeķe, un tad mēs neesam vēl dabūjuši 2 vienādā krāsā. Tiklīdz, kā mēs velkam 3. zeķi, viņai nav vairs izvēles, viņai ir jāuzklājas virsū kādai no tiem būrīšiem, kura zeķe jau ir. Tātad ir 3. zeķei iespēja nonākt vai no šeit vai šeit. Nav svarīgi, mums būs 2 zeķes, tātad pietiek ar 3 zeķēm. Ir iespējams arī cits variants, ja mums ir tumša istaba un skapis un atkal 20 vienādas melnas un 20 vienādas zilas zeķes, un šajā gadījumā mums interesē tieši melnas. Nu, mēs gribam viņas kaut kam pieskaņot. Iedomāsimies, ka tāds kā pretinieks, riebeklītis, kurš sēž tumšajā skapī un visu laiku padod nepareizās krāsas zeķes. Jo arī šeit mūs interesē sliktākais gadījums, cik ir noteikti jāizņem, jo veiksmes gadījumā mēs viņus varam izņemt jau ar pirmajām 2 pietiks. Sliktākais gadījums ir tāds, ka mums riebeklītis dod visu laiku zilas zeķes. Zila, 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 kad viņam beigsies? Tad, kad viņš būs iedevis visas 20. Pēc tam viņam nekas cits neatliek, kā iedot 2 melnas, un tas arī ir sliktākais gadījums, tad mums ir jāizņem vismaz 22 zeķes. Tā arī ir atbilde uz šo jautājumu. Dažos variantos, kur Dirichlē princips tiek lietots, ir tādi kā optimizācijas uzdevumi, kur mūs interesē mazākais zeķu skaits, lai kaut kas izpildītos, varbūt lielākais zeķu skaits, kas ir jāizvelk. Un šādi uzdevumi ar novērtējumiem ir ļoti bieži. Protams, ne visi viņi ir izcināmi ar Dirichlē principu, konkrēti, kur mums te bija atbilde 22, šim nav nekāda sakara ar Dirichlē principu. Visos gadījumos pastāv kaut kāda sacensība starp jums un starp riebeklīti, kurš cenšas izdarīt tā, lai jums būtu vissliktāk. Vienā gadījumā jums izvēloties N zeķes būs vēl pretpiemērs, kur, piemēram, apgalvojums vēl neizpildās, bet tiklīdz, kā jūs paņemsiet par vienu zeķi jau vairāk, tad vēlamais apgalvojums izpildās. Piemēram, šajā iepriekšējā gadījumā jūs izvēlējāties 21 zeķi tikai, jums varēja gadīties, ka jums iedod visas 20 zilas un vienu melnu, un ar to, protams, nepietiek, lai jums būtu 2 melnas. Cits uzdevums no NMS uzdevuma lapas doti naturāli skaitļi no 1 līdz 8, pierādīt, ka izvēloties jebkurus, nu tur bija dots konkrēts skaitlis no tiem, varēs atrast tādus divus, kuri summā dod 9.
Bet iedomāsimies, ka mēs gribam mazliet pat grūtāku uzdevumu, kur mums nav dots tas skaitlis. Mums ir optimizācijas uzdevums, tur ir doti naturāli skaitļi. Kāds mazākais skaits no tiem jāizvēlas, lai starp tiem noteikti atrastos divi, kuru summa ir 9. Risināsim šo mazliet grūtāko uzdevumu, to optimizāciju. Tātad mums summu 9 ir iespējams dabūt pavisam 4 dažādos veidos. Mēs varam šos būrīšus izveidot atbilstoši mūsu pāriem, kuri dod summā 9. Mums būs tie trusīši, tie, kurus mēs tieši esam izvēlējušies. Piemēram, pirmajā gājienā mēs esam izvēlējušies skaitli 8. Citā gājienā mēs esam izvēlējušies skaitli 3. Un tā tālāk. Tad mēs izvēlamies vēl kaut ko, varbūt vēl kaut ko. Beigās konstatējam, ka paņemot vēl vienu vairāk, nonāks 2 bumbulīši vienā būrītī. Un tas ir tieši tas, ko mēs nedrīkstam pieļaut, jo tad viņi uzreiz summā dos 9. Tiklīdz, kā mēs esam izvēlējušies bumbulīšu skaitu, kurš ir būru skaits 4, mēs izvēlēsimies n plus 1, tas nozīmē 5 bumbulīšus, mums 2 no tiem saskriesies. Un tas ir tieši tas brīdis, kad summā būs 9. Protams, var ar tas notikt arī ātrāk, bet sliktākais gadījums ir tieši šāds. Ja mēs izvēlamies tikai 4 skaitļus, tad mums neviens netraucē izvēlēties, piemēram, 1, 2, 3 un 4, un lai kādus 2 mēs neņemtu, nekad summā 9 nesanāks. Pārbaudes uzdevums. Tumšā skapī ir daudz vienādu melnu un arī daudz vienādu zilu zeķu. Kāds mazākais zeķu pāru skaits jāizvelk, lai noteikti tiktu izvilkti 2 vienādi zeķu pāri. Vienāds pāris ir melns ar melnu, zils ar zilu vai melns ar zilu. Katrs pāris nonāk vienā no 3 spainīšiem. Mums ir melns melns, melns zils un zils zils. Ja velkam tikai 3 reizes, var gadīties, ka katrs trāpās no cita spainīša. Tiklīdz, kā mēs izvilksim 4. reizi, tad 2 no pāriem izrādīsies vienādi. Piemēram, mums var gadīties, ka mēs esam izvilkuši vienu pāri ar melnu plus zilu un vēl vienu pāri ar melnu plus zilu zeķi. Dažreiz Dirichlet princips jāpielieto situācijās, kur ir runa par ļoti lieliem skaitļiem. Pieņemsim, ka cilvēka matu skaits nevar būt lielāks par 500 tūkstošiem. Pierādīt, ka Rīgā dzīvo vismaz 2 cilvēki ar vienādu matu skaitu. Jāuzbūvē būrīši. 2 cilvēkus liekam vienā būrītī, ja viņiem ir vienāds matu skaits. Savukārt Rīgas iedzīvotāju skaitu precīzi nezinām. 11. Gada tautas skaitīšanā bija 650 tūkstoši. Centrālā statistikas pārvalde šobrīd uzskata, ka ir drusku mazāk. Visbeidzot ir iedzīvotāju reģistrs, uzskata, ka Rīgā ir deklarējušies 700 tūkstoši. Visticamāk, Rīgā nedzīvo mazākā pusmiljons, līdz ar to visi šie lielumi pārsniedz būru skaitu 500 tūkstoši un 1, jo mums gan 0, varbūt neviens mats cilvēkam, visbeidzot viņam varbūt arī visi 500 tūkstoši. Tiklīdz, kā mums cilvēku būs 500 tūkstoši 2, tas uzreiz jau nozīmēs, ka 2 ir jānonāk vienā būrītī. Trešais uzdevums. Izliekta 100 stūra virsotnes kaut kādā secībā ir sanumurētas ar naturāliem skaitļiem no 1 līdz 100. Katra virsotne ir ar citu skaitli. Katrai malai mēs aprēķinam numuru starpību abos galos. Pierādīt, ka vismaz 2 malām starpības ir vienādas. Malas kļūst par trusīšiem un starpības kļūst par būrīšiem. Pati mazākā starpība ir vienenieks, jo izmantotie skaitļi ir dažādi. Piemēram, 2 mīnus 1 ir 1. Pati lielākā starpība ir 99, ja no paša lielākā atņem pašu mazāko. Pavisam ir 100 malas, bet vērtību par vienu mazāk, tad dažādo starpību visām malām nepietiks. Vēl viens uzdevums. Pierādīt, ka no jebkuriem 8 naturāliem skaitļiem var izvēlēties tādus 2, kuru starpība dalās ar 7. Varam sākt arī likt grupiņās, piemēram tā, lai katras grupiņas ietvaros, jebkura starpība dalītos ar 7. Jūs izvēlaties skaitļus 1, 8, 15, 22, 29 un tā tālāk, vai arī šo grupiņu. Jebkurus 2 skaļus atņemot, jums starpība dalīsies ar 7. Tas mazliet atgādina kalendāru, kur virknīte 1, 8, 15 un tā tālāk. Starp viņiem vienmēr starpība būs vesels skaits nedēļu. Pavisam šādu grupiņu 7, bet skaļu ir 8. Lai kā jūs neliktu, vienmēr jums būs 2 no vienas grupiņas. Kaut kādi 2 no tiem 8 skaļiem kaut kur saskriesies.